Sveicināti, skatītāji! Šodien raidījumā stāstīsim par pasaules līmeņa fizioterapijas iespējām Madonā. Būs arī stāsts par valsts sociālās aprūpes centru Latgalē. Savukārt raidījuma otrajā daļā uzzināsim, kā pateicoties īstenotajam projektam Vidzemes inovāciju programmas studentiem, uzņēmēji un studenti savstarpēji sadarbojās. Bet raidījuma noslēgumā Tirdzniecības centra Valeta vēstneši sagatavojuši padomus, kā sagatavoties gada spocīgākajiem svētkiem, kas tūlīt jau būs klāt. Madona nereti tiek dēvēta par ziemas galvaspilsētu. Šobrīd gribētos teikt, ka tā arī fizioterapijas lauciņā līdzinās Rīgai, jo tieši Madonā ir izveidota ārstniecības iestāde ar pasaules līmeņa iekārtām. Piemēram, slinga terapijas iekārtu, kas daudziem Latvijā vēl ir pavisam nezināma, vai arī fizioterapijas kušeti, kuru centra izveidotājs dēvē par kosmosu fizioterapijā. Starp citu, Kalvis ir arī bijušais Vācijas floorball izlases fizioterapeits, tādēļ viņa padomos ir vērts ieklausīties. Visa mana dzīve ir bijusi saistībā ar kustību, sportu, treniņiem un tieksmi pēc attīstības un pilnveidošanās. Tā par sevi saka Kalvis Kuskevičs, sertificēts masieris un sporta treneris, fizioterapeits, kurš apzinoties veselību kā pamatakmeni cilvēka dzīvei, mērtiecīgi strādājis, līdz izveidojis savu veselības centru Madonā. Tā apziņa veidojās pakāpeniski, es nekad neesmu tā kā baigi zinājis, ka šitāds centrs taps un vispār kā tā dzīve grozīsies un iegrozīsies, ir visādi bijuši kāpumi, kritumi, bet kaut kā vienmēr dzīve ir saistījusies ar kustību un treniņi un sports. Studijas arī aizvedu uz Stradiņu universitāti un kaut kā arī tur tas fizioterapija ar sportu cieši saistījās un tāpēc tas uzrunāja un kaut kā visu laiku bija tā vēlme attīstīties, ka es gribēju, lai man ir kaut kādas pasaules līmeņa iemaņas, jo es gribēju tā kā būt labs tajā, ko es daru, un tāpēc sevi arī esmu pārbaudījis ārzemēs. Kā masieris Kalvis ir strādājis Londonā, bijis Vācijas floorball izlases fizioterapeits divos pasaules čempionātos un atlasēs, strādājis arī ar Vācijas junioru izlasēm, bijis Minsteres floorball kluba un Minsteres universitātes studentu treneris. Kopš 2012. Gada viņš strādā ar floorbola kluba Madona sportistiem dažādās vecuma grupās, sākot no bērniem līdz veterāniem, un nepārtraukti uzsver, ka kustība ir veselības atslēga. Pazīstami cilvēkam ir jau 70 un pāri gadi, un kuri kustās, un viņi ir labs piemērs vienkārši, un viņiem arī kaut kas sāpīgi pa laikam, bet tāpēc jau viņi nesāk dīvānā sēdēt, ja viņi tāpat brauc, es arī uz zāliņģi brauc, man tas 70 gadīgais, viņam 75, ja viņš brauc ar mani uz zāliņģi, uz pirti, viņš kustās, ja tie ir tie cilvēki, kas man arī iedvesmo, kamēr mēs kustēsimies, tikmēr mēs arī dzīvosim, ja nevis tā, kad es kustēšos tad, kad man nesāpēs, ja. Kustēties tu arī vienmēr, tikai varbūt, ja tev kaut kas sāp, mazliet jāpielāgo, kamēr tu strādā, un tad tev vairs nesāpē. To Kalvis saka ar pārliecību, jo dažādus sporta veidus un fizioterapijas metodes ir pārbaudījis arī uz sevi, ar vien meklējot jaunas iespējas, kā palīdzēt cilvēkam. Savukārt realizēt ideju par savu veselības centru, Kalvis varēja pateicoties līderu projektam un Madonas noda fondam. Mēs iegādājāmies principā pasaulē jaunākās, modernākās ierīces fizioterapijā, kas tagad ir, un tad tas joprojām turpinu galvā ar to, kad ir kaut kādā jābūt tādā līmenī, kad mēs nevaram no pasaules atpalikt. Nu, tas ir iespējams, ja tā kā visu laiku seko, skaties līdzi, kas notiek, un jaunas metodes, jaunas terapijas. Tostarp slinga terapiju, kas Skandināvijas valstīs tiek plaši pielietota, taču Latvijā savu vietu vēl tikai iekaro. Slings ir tāda universāla terapijas metode, kurā var ķermeni viens atbrīvot, otrs trenēt. Tātad atbilstoši pacienta diagnozei vai vajadzībai, šis slings dod iespēju trenēt muskuļus ķermeņa pozīcijā, kad viņš ir atbrīvots, ko varbūt tās mēs nevarētu darīt, ja tu būtu uz zemes vai sēdētu vai stāvētu, jo būtu kaut kāda sāpīga vieta. Tad šeit mēs varam atslogot to sāpīgo vietu un mēs varam pastrādāt ar muskuļiem, viņus nostiprināt, atbrīvot locītavas un arī atslogot terapeita darbu, ja, jo citādi viņam būtu jātur tas cilvēks rokās, a šeit viņš forši stāv tajā iekārts jostiņās un atslogo gan terapeitu, gan pašam klientam ir diezgan patīkami un ērti un relaksējoši, ja tā procedūra ir tāda relaksējoša vai arī treniņš, kur var arī iesvīst. Lai labāk izprastu šo metodi, ļaujos fizioterapeita Kalvija rokām un slinga iekārtai. Es lieku pretestību, tev bišķiņ jāsavalk vēders, sāniņš, jūti kā tev ir jāsasprindzinās, ja? Un šeit mēs izolēti
liekot pretestību, aktivizējam šos muskulīšus gan korsetes apkārtējos, gan arī iekšējos dziļos, kas mums palīdz mugurkaulam noturēties vietā. Slings ir tā pārbaudīta medicīniska metode, ja viņu jau arī integrē Stradiņu universitāte apmācībās un arī Rīgā ļoti daudzās iestādēs, kas ir fizioterapija un ar veselību saistītas, šī ierīce tiek iegādāta. Tā nav lēta ierīce, un ja viņu pērk un ja cilvēki viņu izmanto, tas jau ir labs rādītājs, ka viņa strādā. Līdz ar slinga terapijas iekārtu centrs var lepoties arī ar unikālu manuālās terapijas kušeti, kādas Latvijā esot tikai divas. Šī bija 20. Gadā labākā kušete pasaulē. Somijā ražota manuālās terapijas kušete, ja, kur var izmantot atbrīvošanas tehnikas mugurkaula. Šeit mēs paceļam viņu, ka cilvēks var vienkārši uzkāpt virsū, ja viņam ir muguras kādas sāpes, viņš nevar pieliekties. Un tad mēs viņu laižam lejā un šīs visas podziņas atbrīvo kādu segmentu, kuru mēs varam kustināt, atbrīvot, iestrādāt un uzlabot cilvēka mugurkaula mobilitāti. Mūsu viesošanās laikā ierodas arī paciente un esam liecinieki, kā kušete tiek pielietota darbībā. Vēl vairāk, labi, te var saregulēt šitā te. Tu atšķirības tarp parasto kušeti un šo ir kosmosa lielumā. Tāpēc, ka šī ir funkcionālā kušete, kurai visi šie segmenti ir speciāli veidoti, inženieri strādājuši, ja, lai gan man būtu ērti strādāt, gan pacients labi justos, gan es varētu funkcionāli piekļūt katram skriemelītim, katrai kustību dimensijai, ja, kas ir ierobežota un traucēta. Tā lielākā atšķirība, es saku, ir tā, ka klients jūtas ļoti ērti, atbrīvoti, un tas nav tāds sāpīgs vai stresains process, kur tev kaut ko tā asi ar tādu asu kustību ja, veids. Vienkārši šis ir alternatīvs veids, kā cilvēkiem ar tādu relaksējošāku, nu, mierīgāku terapiju, ja mēs varam šo te efektu sasniegt. Tas, ka profesionāls masieris un fizioterapeits var vērā ņemami palīdzēt veselības uzlabošanā, nav apstrīdami. Taču, kā uzsver Kalvis, viss tomēr ir paša cilvēka rokās. Mēs esam vairāk kā impulss, kas tev parāda, ka tu vari justies labāk. Bet tomēr tava rutīna nosaka to, kā tu jutīsies. Veselīgs uzturs, pietiekam ūdens uzņemšana ikdienā un kustība, kam jākļūst par ikdienas rutīnu. Ja mēs iztēlojamies, ka mums ir piemēram pārgriezts pirksts, mēs katru dienu viņu rīvējam pret kaut kādu priekšmetu un brīnamies, kāpēc viņš nedzīst. Ja? Ar mugurkaulu un vispār ķermeni ir tieši tā patās, ja mēs to mugurkaulu katru dienu pārslogojam, mēs viņu pārpūlam un neko nedaram tā labā, lai viņu atveseļotu. Un, protams, tad mēs varam nebrīnīties, ka viņš sāp. Ja? Un tikko mēs ieliekam kādu savā rutīnā lietiņu grafikā, ko mēs palīdzam vai atlaižamies vai pastiepjamies vai mazu vingrinājumu uztaisam, kaut vai minūti, kaut vai piecas. Ja? Un tas jau būs jau rezultāts mūsu pašsajūtā un labsajūtā. Taču te vietā ir piebilst, ka arī vingrojot ir jāpārzina savus ķermenis un tā vājās vietas. Tādēļ lieti noder profesionāla konsultācija, lai nepareizi vingrojot nenodarītu sev pāri. Taču par to, ka madonieši var lepoties ar Kalvija Kaskeviča izveidoto speciālistu komandu un pasaules līmeņa veselības centru, pēc šodienas tikšanās šaubu vairs nav. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, Vidzemes televīzija. Jau piekto reizi neretā pulcējušies sociālo aprūpes centru klienti, lai kopā ar sabiedrībā zināmiem mūziķiem izpildītu kādu sev tuvu dziesmu. Organizatori norāda, tas ir viens no veidiem, kā integrēt sociālo centru klientus sabiedrībā. Par to, kā pasākums aizvadīts, plašāk sižetā. Savulaik aizgūšu ideju no kaimiņiem lietuviešiem. Jau piekto gadu Neredz kultūras centrā festivālā Latgales balsis kopā pulcējas valsts sociālā aprūpes centra Latgale klienti un kopā ar profesionāliem mūziķiem kāpj uz skatuves, lai izpildītu kādu sev tuvu un mīļu dziesmu. Man ļoti patīk piedalīties šī pasākumā, tas tā kā tradīcija jau ir. Es biju 21. Gadā, tad otrreiz esmu. Man ļoti patīk dziedēt dziesmas. Особенно, es jums pateikšu latviešu dziesmas, ļoti tādas skaistas. Redzēt viņu acīs izpildītāju, to mirdzumu, to svētku patiesumu, kas ir viņu acīs. Nu, tas ir tā vārds, un tāpēc mēs katru gadu rīkojam, kad mums atļauj, un domājam, arī rīkosim. Rokam vienas priekš.
Pasākumā piedalās klienti no Latgales centra filiālēm, un kā atzīst centra vadītāji, gatavošanās festivālam norit visa gada garumā. Jo jāuzrunā gan mākslinieki, jāatrod. Tas mēģināšanas process, nu tas ir vienkārši vienreizīgs, jo mūsu klienti gan brauc pie mums, gan viņi, mūsu iemītnieki brauc pie viņiem, pie māksliniekiem, vienalga vai tā ir Rīga vai Daugavpils. Mūsu pašdarniekiem ļoti patīk, un viņi tik pacilāti, viņi ļoti paprāt piedalās. Ļoti lielu darbu jau pirms tā, kā šie mūziķi atbrauc pie mums, jau ir ieguldīts, jau viņos ir liels darbs, un teiksim tā, ka viņi jau atbrauc plus mīnus jau gatavs produkts. Tev tikai vienkārši ir jāpieliek tas punktiņš uz i-burta. Jāparāda arī kā piemērs, kad lai viņiem ir kur tiekties. Arī uzrunātie mūziķi atzīst, šis nav vienkārši kārtējais pasākums, kurā jāpiedalās, bet kas īpašāks un tuvāks, jo tā ir iespēja apzināties, cik dažādi sabiedrībā esam. Ziniet, ir zemes sāls. Tā kā tu atmeti visas maskas, kas tev ir, un tā kā tu vat, esi tāds, kāds tu esi, un vat, šie cilvēki dažreiz palīdz atvērt tās čakras. Man šis ir ļoti vērtīgi, jo tas prieks, ko tu redzi šo citādo cilvēku acīs, jo tik ļoti sasilgt tavu sirdsnību, ka to ir grūti pat izstāstīt vārdus. Kad atnāk tavs partneris un tu redzi viņa seju un viņa to attieksmi pret to, ko viņš dara, un just šo te siltumu, kas nāk no viņa. No mums nevienmēr tas siltums nāk, bet no šiem te cilvēkiem tiešām vienmēr nāk nu, tāda cita enerģija, tā cits siltums. Tu jau zini, kā te. Šogad festivāla dalībniekus priecēja un ar savu balsu skanējumu pārsteidz arī dziedātājs no Ukrainas, kas šobrīd uzturās sociālās aprūpes centrā Latgalē. Viņš ir visu laiku kopš, viņš ir mūsu filiālē, viņš ir ļoti aktīvs. Viņi braukā pa filiālēm apkārt pie saviem kolēģiem un sniedz koncertus. Tā kā viņš ļoti skaisti dzīvi. Organizatori norāda, festivāls Latgales balss ir laba tradīcija, un tas ir jāturpina, un sapni ir to veidot arvien plašāku. Jo mums ir kolēģi arī, mēs esam četri saci, nu valsts sociālā aprūpes centri, un man liekas, ka pat būtu ļoti interesanti, ja būtu pulcētos tas mūsu centrā dzīvojošo pulciņš arvien lielāks. Tā kā es gribētu novēlēt paplašināties. Tagad dosimies īsā reklāmas pauzē, bet pēc tās raidījumu turpināsim ar stāstu par īstenoto projektu, kura laikā uzņēmēji un studenti spējuši palīdzēt viens otram. Kā arī uzzināsim, ko iespējams atrast tirdzniecības centrā Valeta, ja ar nepacietību gatavojoties Helovīniem. Noslēdzies projekts Vidzemes inovāciju programmas studentiem, kura laikā studenti varēja trenēt savu spēju domāt ārpus rāmjiem, savukārt uzņēmēji saņemt atbildes un reālus risinājumus savus uzņēmējdarbības pilnveidošanai. Kā šī sadarbība vedusies, par to plašāk sižetā. Lai studentu potenciāli novirzītu reģionālam labumam, pirms 3 gadiem tika attīstīta ideja par Ventspils augstskolas, Vidzemes augstskolas, Valmieras attīstības aģentūras un novada uzņēmēju savstarpēju sadarbību. Un iegūstot Eiropas Savienības fondu finansējumu, kā arī saņemot vietējo uzņēmēju finansiālu atbalstu, projekta uzsāk īstenot pērnu. Šo 2 gadu laikā ir īstenoti 3 tādi programmas cikli jeb posmi, kuru rezultātā ir 37 jauniešu komandas, kas ir atrisinājušas kāda uzņēmuma doto problēmu situāciju vai inovāciju, vai arī attīstījuši paši savu biznesa ideju. Uzņēmējs sniegtos uzdevumus varēja iedalīt 3 tēmu kategorijās – digitalizācija un IT risinājumi, mārketings un komunikācija, kā arī ilgtspēja. Ja mēs skatāmies tīri no tādas tematikas vai jomu ziņā, tad lielākā daļa bija saistīta ar digitalizāciju vai IT jomu,
tā, tur uzņēmumiem diezgan daudz jaunas idejas, ko viņi tā kā varētu darīt, bet īsti nezin, kā to izdarīt. Un šeit nu, studenti nāca palīgā gan ar dažādiem vizuāliem, digitāliem materiāliem, gan IT risinājumiem, kaut kādiem konkrētiem procesiem. Un tā bija viena joma. Otra joma bija, kas bija diezgan arī daudz, bija tieši mārketinga un komunikācijas risinājumi, ka tu redzi, ka tas tirgus mainās un tev ir jāiekvaro kaut kādi jauni tirgi. Jāsaprot, kādā kontekstā mēs strādājām, sākās Ukrainas karš. Un visi šie procesi, kad daudz arī vietējā tirgus, kas bija uz eksportu, tātad bija jāpārorientējās. Līdz ar to šie te marketinga komunikācijas jauni kanāli, kā sasniegt klientus, kādus jaunus marketinga trikus izmantot, bija otra tāda joma. Un trešā joma, es teiktu, ir tādi globālie procesi, kas ir zaļais, kurs, ilgtspēja, kuru uzņēmumi ir dzirdējuši, jā, būs ārējais regulējums, mums tas būs jādara, bet kā tieši tas uz mums attiekties, ko tas mūsu ikdienā mainīs, tur arī augstskola varēja nākt palīgā. Piemēram, komanda BioSolution risinājusi JAZO sniegto uzdevumu par bioloģisko atkritumu šķirošanu. Kā mēs ļoti labi zinām, ar nākošo gadu bioloģiski atkritumi ir obligāti šķirošana visā Latvijā. Tā kā mēs strādājam pie komunikācijas materiāliem, kā iedzīvotājiem pastāstīt par bioloģisku atkritumu šķirošanu, kā veicināt šo šķirošanu, kas ir tās problēmas, ar ko mēs noteikti saskarsimies, un kā izstrādāt tieši šo te komunikāciju dokumentu, lai šķirošana būtu daudz ērtāk, patīkamāk mums visiem. Trīs mēnešu garumā veicot izpēti, komanda nonāca pie dažādiem risinājumiem, piemēram, zīmola stiprināšanas, iedzīvotāju izglītošanas caur dažādiem kanāliem un praktiska piemēra pilsētvidē. Nākošā gadā atverās pilnīgi jauna šūna, kur mēs visi metīsim savus atkritumus un īstenībā dot iespēju cilvēkiem sekot līdz, cik ātri šī šūna aizpildās. Lai mēs visi kopīgi domātu par to, kā mēs šo šūnu varam pildīt lēnāk, nevis tādā tempā, kā dotajā brīdī viņi paredzētu uz 15-20 gadiem. Nu, un, protams, mēs gribējām, lai beidzot tajā pilsētas vidē tas atkritumu kauns ienāk un dot iespēju cilvēkiem kā vieta, kā vide, kur var uzzināt visu, kas saistīts ar atkritumu šķirošanu, kā labāk to darīt. Pieņemsim šīs te bioloģisko kompostu. Jā, tātad tas nozīmē, mēs varētu pilsētu vidē izveidot dobes, kur vecāk ar bērniem drošajot garām var paņemt kādu dilli, kādu timijānu, aiziet mājās un drošāk, kā saka, dabiskā veidā pagatavot vakariņas. Jā, tā kā tādā veidā ievnesis arī savā ziņā pārstrādātas lietas pilsētas vidē. Savukārt CIAVRPBS pēc studenti ieguldītā darba ieguva datos balstītu patērētāju viedokli par to, kā attīstīt tirgus konceptu Latvijā un kā pilnveidot Valmieras tirga darbību pēc tam, kad sadarbībā ar Valmieras pilsētu tam blakus tiks labiekārtota infrastruktūra. Lietas var veiksmīgi turpināties vai notikt tikai tad, ja mēs zinām ne tikai ko mēs paši vēlamies, bet ko no mums sagaida arī tā otra puse. Un es uzskatu, ka tas ir viens no galvenajiem ieguvumiem piedaloties šajā programmā, ka studenti mūsu uzdevumā veica apjomīgu patērētāju pētījumu par to, ko viņi vēlas redzēt tirgu, un ko no tirgus sagaida. Bet ieguvēji no dalības šajā projektā patiesībā ir visi. Mēs esam sapratuši, kā mēs varam veicināt inovāciju radīšanu vidzemē. Mēs esam sapratuši, kā šo visu padarīt par daļu no mūsu ikdienas procesa. Kā es jau savā noslēguma uzrunā arī minēju, tad mēs esam izstrādājuši jaunu attīstības stratēģiju, un tur mēs tiešām esam kā trešo attīstības prioritāti iezīmējuši šo iesaisti vidzemes inovāciju ekosistēmas veidošanā. Un lai gan projekts noslēdzas, tā laikā izstrādātais Rīgas sadziņai starp uzņēmējiem un studentiem paliks aktīvs arī turpmāk. Mums arī paliek šis te Rīgas, kas ir izstrādāts projekta ietvaros ideju banka, kas ir platforma, kurā gan apkopot idejas, gan arī sazināties ar to iesniedzējiem. Tātad mēs varam joprojām uzturēt šo saikni ar uzņēmējiem, ar pašvaldībām un visiem citiem interesentiem, kuriem ir tie reālās dzīves izaicinājumi, pie kuriem studentiem strādāt. Tā kā šī ideja banka arī ir tā vieta, kurā mēs gaidām arī šīs jaunās idejas tikt iesniegtas. Mēs atbildēsim, mēs risināsim.
darīsim, mēs sadarbosimies. Nu, tā ir tā augstskolas tā šābrīž viena lielākā prioritāte, tiešām, ka mēs ar šo savu studiju procesu atbalstam jaunu uzņēmumu veidošanos un esošu uzņēmumu arī šo te darbības tādu pilnveidu. Halloweens, ja visu svēto dienu, ir svētki, ko šķiet arvien biežāk izvēlas atzīmēt arī Latvijas iedzīvotāji. Tad nu turpinājumā Tirdzniecības centra Valeta vēstneši dalīsies ar idejām šo svētku svinībām. Tuvojoties Halloweenam, jeb visu svēto dienas priekšvakaram, rodas jautājums, vai tiešām Latvijā arī tādi svētki ir jāsvin. Bet, kā jau visi redzam, gadiem ejot, Halloween paliek arvien populārāk arī mūsu vidū, parādoties dažādām precēm ne tikai pārtikas veikalos, bet arī sadzīves un skaistumkopšanas jomā. Un tā šodien ieskatīsimies bišķi dziļā Halloweenos, bet pirmkārt, Ļena, ar ko tev šie svētki saistās pirmkārt? Man, Marts, šie svētki asociējas pilnīgi noteikti ar kaut kādiem interesantiem, varbūt pat mazliet tādiem biedējošiem, bet karnevāla tērpiem, vai ne? Jā. Un vai starp citu, tu zini, kur Eiropā viskrāšņāk tieši var svinēt Halloween, ja tik ļoti gribas to svētku noskaņojumu. Parīzes Disneylandā. Parīzes Disneylandā? Tieši tā. Un laikam tāpēc, ka tomēr tie svētki Eiropā ir domāti vairāk bērniem. Tie bērniem un Disneyland ir bērnu paradīze, nāk no Amerikas, kur svētki ir populāri, tā kā var savēl galvas kopā. Tāpēc mēs to Disneylandu noskaņojumu arī mēģināsim ievest vai ne mūsu ikdienā. Protams, ar ko var tad pārsteigt un ko tad interesanti izdomāt. Visi sādi face arti, tad visāds krāsas, ar kurām var uzzīmēt gan zombiesēju, gan rekur interesanti zobiņa un šajās kapsulās ir starp citu nevis C vitamīns. Vilds asinis tas ir. Vilds asinis tieši tā. Ja tomēr negribās tās sarkanas asinis, tad ir zombi asinis. Tā ir tāda līme, pelēcīgai toni, kuri imitē zombie faktūru. Arī var būt interesanti. Bet, ja cilvēks negribā uz sevi pielaikot tieši tādu fakturētu, grimu, parāk smagas dekorācijas, tad ir ļoti mūsdienīga ideja tieši fotosesija. Mēs zinām, ka ir visi sāds interesantas kartiņas, vai ne, svētkiem, bet pašā laikā ir Halloween svētkiem. Paskaties, cik tas viss realistiski izskatās, vai ne? Bet diezgan kvalitatīvi ir uztaisīts, ka nevar sajaukt. Līdz pat smadzenēm, ja, kuras var pielikt klāt un uztaisīt jautru bildi kopā ar draugiem. Es jau paspēju lomai, ja jūsties. Ir forši, ir ērti, bet kas tev tur rokās ir pastāst? Kā mēs jau ar tevi runājam? Protams, bez saldumiem. Par šajā gadījumā, rekur, leģendārais brends, kurš piedāvā foršas lēdenes uz kociņa, izdomāja attiecīgu iepakojumu tieši Halloween noskaņojumā. Un arī nav tā mazākā konča, ne? Aha, un šajā gadījumā mēs runājam par saldumiem, protams, jo briesmīgāk izskatās iepakojums, jo arī labāk. Bet, Mārts, vai tu zināji, ka tieši Amerikā var iet un lūgt saldumus bērni līdz 12 gadiem. Ja tu esi vecāks par 12 gadiem, tev būs sots no $100 un vairāk. To gan es nezināju. Pāris gadus jau vairs nevar iet tur. Tāpēc Amerikā to mēs nevaram darīt, bet piemēram Latvijā, kāpēc gan ne. Es zinu, Ļena, ka tev arī bērni ir. Vai jūs arī piekopjat to, ka jūs Halloweenos ejat un prasīt konfekts vai vismaz izbaudat pārģērbieties vai ne? Pāris ar vienkārši bērni nāk pie manis un prasa konfektes. Un viņam nevajag neko. Lai no tālu jāiet. Bet svētku noskaņojums mēs šajā gadījumā šeit pas ir pats svarīgākais. Mēs tagad varam iet doties tālāk, jo, protams, končas mums ir, bet vēl ir tā saucama Halloween smarža svētku noskaņojums. Tieši tā, gribēju paprasīt paramātu, tāpēc dosimies apskatīt. Marts, pēc kā tad smaržu Halloweens? Man jau vairāk asociējās tieši ar ķirmiem, jo viss Amerikā, kad nāk tieši tas Halloween laiks, tas pumpkin spice latte un viss pārējais tieši ar ķirmiem vairāk saistīts. Varētu būt? Varētu būt. Tagad tu arī padalīsies ar saviem iespaidiem, jo rekur pavisam jauns aromāts Halloween mystery. Misterija. Tematiski. Pēc kā tad smaržo Halloween misterija? Nav no mazākā nojausma, bet es esmu gatavs uzzināt. Lūdzu. Pipari. Melnie pipari, pačūlī, tas nozīmē tāds mitra mēža smarža. To jā, bišķīt var sajust. To var arī sajust. Protams, arī citrusa notis, tāpēc diezgan svaigs aromāts. Svaigs aromāts, jā. Bet tu jūti, laikam, es biju vairāk domājis, ka būs piesātināts, nevis svaigs. Viņš nav piesātināts, viņš svaigs, un laikam tu arī jūti šeit rūgtumiņu. Jā. Un šajā gadījumā tas ne tikai pipari, šeit ir arī lavanda. Un man šķiet, ka rudens vakaros lavanda smarža asociējas ar māju. Ar mierīgu romulību, taisnību. Tāpēc misterija var būt arī ļoti omulīga un ļoti mierīga.
Jā, nu pasies tieši atradām ar to, ko man asociējās Halloweens. Un pie tam tās ir svecītes, vai ne? Tās ir svecītes vēl pie tam, nemaz tā nepatīkst. Un šajā gadījumā bezkaloriju svecītes, kas arī ir labs, vai izbaudīt vakarus un nepieņemties rudens vakaros tieši svarā ideāls risinājums. Un, protams, ja mēs runājam par vēl to sajūtu, protams, Halloweens mums arī pārsvarsties ar šo krāsu gamu oranžīgi toņi, brunganīga krāsu gama. Jā. Cik tev labi piestāv pie krekla? Tā jau bija domāts. Man īstenībā šķiet, ka šāds svecs varētu būt tiešām laba dāvana arī Halloween tiem cilvēkiem, kuriem varbūt negribas no kaut kā baidīties, gluži otrādi viņam gribas Jā. Saņemt tās pozitīvas un skaistas emocijas. Šitā būtu vismaz ļoti izcili, jo pirmo reizi redzis tik forši, tā kā detalizēts. Un rādīts Latvijā? Vienmēr. Nu, re, pasties, kas mums te... Skaisti! Skaists svecīs, skaists dzērien, tev varbūt kāds novēlējums skatītājiem? Protams, lai šie Halloween svētki būtu pēc iespējas radošāki. Un atceramies radoša pieeja varbūt gan kostīmos, gan gardumos, gan arī, protams, tik jaukajos dekoros. Un, dargie skatītāji, atceramies, mēs katrs veidojam apkārt savu vidi, tāpēc izvēlēties jau pēc iespējas omulīgāku vidi, lai varu pavadīt svētkus. Tiekamies nākamajā. Arī man nu laiks atvadīties. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Tiekamies jau atkal piekdien. Visu labu!